Re! Viss ēters ir te! Bet šo sestdien, 12. martā, Mazamežotnes mūžā notiks Guntara Rača jaunās grāmatas 365 ceturtās daļas atvēršanas koncerts. Tas plānots jau pirms ilgāka laika, arī ietverot daudzus pirmatskaņojumus, tomēr Ukrainā notiekošā kara dēļ ir veiktas arī izmaiņas. Autors un mūžas saimnieki ir vienojušies, ka ienākumi no pasākuma tiks ziedot Ukrainas cilvēku atbalstam, izmantojot Ziedot LV atvērto ziedojumu līniju. Vairāk par to jātāsim Guntaram Račam šorīt. Labrīt. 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 Prieks redzēt šorīt pie mums. Nu, jāteic, ka jārunā par šo 14. dienu, kas jau norit dažu simtu attālumā no mūsu valsts karadarbību Ukrainā. Kā jūs, Guntar, izjūtat šo laiku? Saņemot šīs ziņas. Briesmīgi. Es domāju, ka mēs visi vairāk vai mazāk atrodamies tādā kara stāvoklī, pilnīgi jaunā situācijā, un, protams, šī situācija katram uzliek par pienākumu kaut ko darīt. Rīkoties, izdarīt savus lēmumus un tā tālāk. Un, jā, mans lēmums bija uzrīkot romantisku vakaru ar speciāli iestudētu tādu mazlietiņu teatrālu tā kā ievirzi ar video un tā, vienkārši, lai parādītu, par ko ir grāmata. Taču, protams, laiks izdarīja savas korekcijas, un es no sākuma tā kā teicu organizatoriem, ka es savu honorāru ziedošu caur Ziedot LV Ukraiņu cilvēkiem, un kāpēc izmantoju Ziedot LV, jo es domāju, ka viņi dara savu darbu profesionāli, un man ir liela ticamības pakāpe, ka tā nauda nonāks pie vajadzīgiem cilvēkiem vai organizācijām tā tālāk. Un organizātori Iveta teica, bet paklausies, mēs taču varam vispār visu to dienu veltīt labdarībai, un tur apmetīsies cilvēki, un varbūt vēl kaut kā tērēs naudu, un mēs šos līdzekļus kopīgi tad novirzīsim. Līdz ar to tā ir tagad labdarības koncerts. Jā. Vai jums pašam arī ir paziņas, varbūt sadarbības partneri Ukrainā? Jā, man ir, protams, ierakstu kompānija, ar kuru mēs sadarbojamies jau vairāk kā 20, varbūt 25 gadus. Tajā pusē ir pilnīgs klusums, tā diezgan biedējoši, protams, tas ir. Esmu mēģinājis sazināties, bet man tas nav izdevies. Atceros, bija tāds negadījums, ka man uz 3 mēnešiem iesaucis dienēt padomju armijā, bet es laimīgi tiku no tās prom. Un tur mans labākais draugs, un jāsaka arī sargs, bija Ukrainas ar iesauku Heavy. Tāds vīrs, kurš piecēlās un pateica, ka šito puiku jūs neaiztiksiet, tas ir muzikants. Protams, man tāpēc ir uzreiz arī aiztika, bet tur ir dažādi stāsti, bet Heavy pilnīgi noteikti fronts pirmajās līnijās, jo viņš par savu lietu mācīja pastāvēt. Kā šobrīd ir mākslas jomas pārstāvjiem? Nu, cik svarīgi varbūt ir tomēr turpināt darboties, varbūt vēl tādu lielāku spēku, jaudu, nu, teiksim, ņemot vērā šos... Es domāju, ka ļoti svarīgi apjukums valda, to es varu pateikt godīgi, ko darīt vai doties zemesardzē. Es, tiemžēl, zemesardzē īsti vairs nevaru, nekvalificējos, bet mēs varam... Es runāju ar Raimondu Graubu, kas ir ļoti liels speciālists, un tas secinājums, ko es sapratu pēc tās sarunas ar viņu, ka pirmām kārtām nomierinamies, esam mierīgi, pieņemam racionālus lēmumus un daram to labāko, ko mēs katrs savā darbā varam izdarīt. Un ja jūs muzicējat, jūs varat iedvesmot citus cilvēkus. Muzikantiem ir neticama liela auditorija, ar kur runāt. Ja? Un, protams, arī šajā auditorijā ir ļoti daudz cilvēku, kas ir apjukuši. Bet šis te miers un tā kopības sajūta, ka mēs tikai tādā mierā, mierīgi apsverot lietas, kopīgi varam izdarīt pareizes lēmumus un arī rīcības, ir tas secinājums, ko es izdarīju pēc sarunas ar Raimondu Graubu. Mums te priekšā grāmatiņa 365. izdevums, ja? Jā, nu, es noslēgšu savu epopeju katru dienu rakstot dzejot. Šis ir 2. gads, kad es to daru. Un es jau pēc 1. gada nosolījos, ka nekad to nedarīšu un nekad nesaku nekad, un nācu klajā 3. daļa un 4. daļa, tas ir pagājušajā gadā, katru dienu uzrakstīju vienu dzejo. Un jā, un šī tiešām ir pēdējā šīs sērijas grāmata. Tiešām. Kur ir dzejoļi no 3. jūlija līdz 31. decembrim. Varbūt jums ir kāds īpašais datums, es jums nolasīšu, varbūt šī diena paliks mazliet krāsēnāk. Nu, varbūt, ka šodienas datumu paskatāmies. Šodienas datums nav no 3. jūlija līdz 31. decembrim, no bet man ir šīs dienas dzejoļis. Man viņš vispār pašam tīri labi patika. Tas ir 3. daļā. Tu skaties pasaulē, kā tikko piedzimusi, viss tajā neparasts un iekārojums šķiet.
Es tevī raugoties pie tevis lūdzos klusi, lai it nekad šis viegums tevī nepāriet. Bet tad tu pagriezies un neskatoties acīs, man saki, pasaule ir skaista. Nu un tad? Viss nav kā izskatās, viss nav kā viedies acīs. Tur ir kaut kas, ko labāk neredzēt nekad. Šobrīd noteikti ir daudz lietas, ko mēs daudz labāk gribētu neredzēt. Tieši tā. Mēs to negribam redzēt, bet mums tas ir jāredz un jāizdara savu secinājumu. Un pasauli tiešām ir skaista. Jā. Vārds skaistai mūzikai. Jā, un šim te koncertam sestdien Mazmežotnes muižā es biju sagatavojis pilnīgi jaunas programmas. Man šķiet, ka šī te dziesma, kur es pats arī mēģināšu izpildīt, ļoti atbilst tai situācijai. Un, lai tas ir kā mans atbalsts maniem ukraiņu draugiem un visai tai tautai. Turies, turies, baltais ziediņ, neļauj ēnam sevi liekt. Tu jau zini, tu jau vari, tumsu nost no pleciem triekt. Rīts ar saules dzīpariņiem ataust nežēlīgi maiks. Turies, turies, maipuķīte, šis ir tavu ziedu laiks. Visa pasaule ar tevi rokās sadevusies stāv. Norimst kā arī apklust vēji, šķiet, ka ienaida vairs nav. Rīts ar saules dzīpariņiem ataust nežēlīgi maiks. Turies, turies, maipuķīte, šis ir tavu ziedu laiks. Turies, turies, maipuķīte, šis ir tavu ziedu laiks. Redz, kā sadošanās rokās šajā brīdī noteikti ļoti aktuāli. Jā, nu starp citu, vakar arī bija pie tādas lietišā dzīves puses atgriežoties ziņa, ka esat kļuvis par finanšu ministru padomnieku. Saprotam, jūsu mērķis palīdzēt sakārtot izklaides industriju, tur daudz darāmā. Ne tikai, jā, ir tāda lieta, tas ir pilnīgi jauns dzīve izaicinājums, uz kuru varbūt savā ziņā es esmu kaut kā gājis, jo pēdējā laikā esmu iesaisties daudzās sabiedriskās organizācijās, kas faktiski visu laiku ir kontaktā ar valdību, ar dažādām ministrijām. Un, kad nāc šis piedāvājums, es nolēmu, ka es varu kaut ko praktiski arī mēģināt izdarīt. Un tās trīs lietas, par kurām es cīnīšos, ir viena lieta, ir, ka sadarbība ar nevalstisko sektoru, ar organizācijām. Tad tostarp, protams, tur ir daudz muziķu organizācijas un radoši. Jā, un tā kā... Nu, kā saka, ir labi kritizēt un norādīt uz kļūdām, bet vēl labāk ir sākt strādāt, vai ne? Protams, jā. Un to arī darīsiet. Mēs novēlam veiksmi. Daudz tikšanās, tā kā strādās un darīšu to labāko, ko var no sirds. Tik uz priekšu. Paldies. Paldies šorīt par sarunu. Mūziķis Guntars Račs.